Pagājušajā rudenī sarunu rezultātā pedagogu streiku izdevās atcelt. Tas varētu nesanākt šo pavasaru. Pedagogu arotbiedrība uzskata, ka iepriekš solītais nav izpildīts, tādēļ aprīļa beigās plānots skolotāju gājiens un arī streiks. Sarunām ar politiķiem arotbiedrība vairs nav gatava. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība pēc nedaudz vairāk nekā mēneša 24. aprīlī plāno rīkot protesta akciju, kā arī sākt 3 dienu visas Latvijas pedagogu streiku. Arotbiedrība nav apmierināta ar to, ka valdība nav pildījusi pedagogiem dotos solījumus, kā arī spēkā esošos normatīvos aktus. Politiķi ir pārkāpuši streika vienošanos. Tā ir pārkāpta. Pēdējā iespēja bija 7. februāris, kad valdība izskatīja likumprojektu par valsts budžetu. Līdzda vadītāja uzsvēra, ka gājiens notiks neatkarīgi no tā, vai streika prasības tiks izpildīts vai nē. Streiks gan varētu nenotikt, ja politiķi atkal pēdējā brīdī piedāvātu arotbiedrību apmierinošus risinājumus. Mūsu rīcībā nav neviena dokumenta projekta, kur mēs varētu pārliecināties, ka ir iekļauti darba samaksas paaugstināšanas grafikā visi pedagogi. Turklāt vairs neparādās jautājums par slodžu balansēšanu, par ko mēs vienojāmies, kādi tur ir aprēķini, vai tas attieksies uz visiem pedagogiem, par ko mēs vienojāmies. Daļa rudenī pieteiktā streika prasību izpildīta jau šobrīd. Tāpat koalīcijas politiķi šonadēļ apsolīja pedagogu atalgojumu zemākās stundas likmes palielināšanu no 1. septembra. Arotbiedrība gan uzsver, tas nav viss, par ko rudenī puses vienojušās. Es neredzu īsti pamatojumu streikam šobrīd, ņemot vērā, ka šis algu pieaugums būs 1. septembrī, un šobrīd ir ārā vēl marts, un par streiku tiek runāts aprīlī, bet respektēju Lizdas uzstādījumu, jo jāatzīst, mēs neesam iekļaujušies tajā laika termiņā, kuru uzstādīja mums Lizda. Šodien arotbiedrība vēl nevarēja nosaukt konkrētu pedagogu skaitu, kas aprīlī varētu piedalīties streikā un gājienā. Nepieciešams mazliet laika potenciālo dalībnieku apzināšanai. Krišs Kairis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.